raidījumu atbalsta Veselības centrs 4, Vidzemes slimnīca, apdrošināšanas sabiedrība Ergo. Šoreiz raidījumā Esi vesels tiksimies ar baskāju skrējēju Edgaru Renci, kurš šogad uzstādīja jaunu pasaules rekordu skriešanā ar basām kājām 5 km distancē. Uzzināsim, kā atpazīt insultu un kad, iesnu gadījumā tomēr labāk doties pie ārsta, kā arī iepazīsimies ar veselībai draudzīgākajām kāju vēnu ārstēšanas metodēm. Lielākajai daļai no mums jau doma vien par pastaigu sniegā ar basām kājām šķiet visai savāda, jo esam ieraduši, ka ziemā kājās ir jāvelk siltas zeķes un zābaki. Taču valmierietis Edgars Rencis tā vis nedomā. Šozem viņš izvirzīja sev augstu mērķi – uzstādīt jaunu pasaules rekordu 5 km skrējienā pa sniegu ar basām kājām. Es jau pagājušajā ziemā uz to gāju un trenējos tā ikdienā treniņos. Mēģināju skriet basām kājām pa sniegu, tā pamazām tur visādi jau gāju. Bet, nu, trenējos, jā, bet, nu, tad galā, kad bija jau norunāta tā diena, kad vajadzēja to mēģinājumu veikt pārspēt rekordu, tad pa nakti nokusa sniegs. Man nācās atlikt visu to pasākumu šogad, tā kā šogad īstenībā bija, nu, gandrīz tā kā no nulis, jo jāsāk atkal ziemā, jo pa vasaru neko daudz tur pie augstuma nevar tā pierast trenēties. Un, nu, negluži no nulis, protams, kaut kas jau saglabājas, bet... Bet, nu jā, nu tad šo ziemā kaut no gala. Pasaules rekordu Edgars laboja janvāra beigās Daugavas stadionā. Iepriekšējo skrēja apsteidzot par vairāk nekā 2 minūtēm. Tiesnešu klātbūtnē 5 km distanci basām kājām viņš noskrēja 21 minūtē un 28 sekundēs. Es kaut kā nejauši, laikam, uzgāju internetā, meklējot visādu informāciju vispār par tur augstumu procedūrām, tādām lietām. Es uzgāju, ka ir vispār tāds rekords eksistē, ka kā es to ir noskrējis un paskatījos to laiku. Tas laiks, kādā viņš bija noskaris 5 km, nelikās tik ļoti neiespējams priekš manis. Un tad es domāju, ka nu, varētu pamēģināt. Protams, ja es vispār tiktu līdz galam 5 km, tad es domāju, ka to laiku es pārspētu. Un tad es domāju, ka nu, jāpamēģina bišķiņ patrenēties, lai pa sniegu vispār var paskriet, un tad domāju, nu, nebūtu jau slikti pārspēt to rekordu. Lai gan ar baskāju skriešanu Edgars nodarbojas jau vairākus gadus, viņš nenoliedz, ka pirmajā brīdī ar basām kājām iekāpjot sniegā pēdas sajūt augstumu, taču pamazām kustoties tas vairs nešķiet tik stindzinošs. Ja kustamies, ja paskrienam un tā, tad tā asins cirkulācija uzlabojas uz pēdām. Un tur ir dažādi paņēmieni, jā, kā var laiku pieredināt. Pēdas, un tad tā iekustoties jau paskrienot bišķiņ, jo tā kā mazāk normāli būtu, ka pārstāja, var teikt, celt. Arī tik nozīmīgais skrējiens aizritējis bez būtiskiem sarežģījumiem. Sals Edgara kāju pirkstos sāca skniept vien pēdējā skrējiena aplī. Man tur nekas daudz nebija jāsildās, jo nebija tik ļoti nosals. Es vienkārši ietinu pēdas tagad sagā, un sasildīju, pakustināju ar rokām un tā sasildīju un tā. Nu tā, ja vairāk nosals, jā, tad jau tur kaut kas vairāk jādara, bet nu, es nepārspīlēt arī, nevajag uzreiz ļoti strauji sasildīt, jo tad var saplīst asinsvadi un savainot saudus, un tad, tā pakāpeniski vajag to sasildīšanas procesu arī veikt. Šobrīd Edgars gaida rekordu apstiprinājumu no Pasaules Guinness rekordu organizācijas, taču, lai nezaudātu formu, viņš aizvien skrien basām kājām un arī ikdienā staigā nevis ar siltajiem zābakiem, bet gan vasarīgām sandalēm. Ja es tikai trenētos vienreiz dienā paskrienot, višķiņ, nu, tad es nevarētu tik ļoti varbūt, satrenēties pierast pie tā augstuma, vajag to nu, tā regulārāk darīt nu, ikdienā visu laiku. Un tā, lai nav tā, ka višķiņ patrenēs, tad atkal... Atslāpst līdz nākamā reizē, kā no nulas, gan jāsāk tā kā pa zīmām. Taču ceļš uz rekordu sācies jau pirms 3 gadiem, kad Edgars par šādu iespēju vēl pat nedomāja. Viņa mērķis bija nostiprināt savu organisma aizsargspējas un pārbaudīt, cik ilgi viņš varēs iztikt bez siltā ziemas apģērba. Rudenī, kad augstāks pakāpeniski augstāks palika, tad es domāju, nu, es tik ilgi varēs izturēt, teiksim, pārvietojoties tāpat ikdienā sandalēs bez zeķiem. Nu, tā bija pirms kaut kādām 3 ziemām. Nu, varēja izrādījās visu ziemu pārvietoties. Edgars uzsver, šobrīd viņa veselība ir būtiski uzlabojusies, un ziemas mēnešos ierastās saaugstēšanās viņu vairs neskar. Tādas kaut kādas sīkumi, kas agrāk bija kaut kādas apaugstēšanās, iesnes klepus, kakls sāpes un tādas lietas, un tādas man nav vairs pēdējos gados bijušas. Domāju, ka tas ir lielā mērā pateicoties tieši tam rūdīšanās, var teikt, lietai. Jā, nu tā, ka es basām kājām skrienu vispārīgi arī vasarā, man nav vairs tādu skriešanas specifisko traumu, kas man arī agrāk bija. Nu, tas ir arī tas iemesls, ko es vispār sāku basām kājām skriet. Kā, nu jā, nu, imūnsistēma nostiprinās
viss kaut kas labs. Edgara prāta, šādi norūdīties var ik viens, tikai šis process ir jāsāk pamazām. Var kaut vai sākt iziet pastāvēt ārā vai uz balkona. Piemēram, es sāku ar to, kas mājās uz balkona, vienkārši pastāvēju tur bez krekla 5-10 minūtes augstākā laikā. To var sākt, jā, var sākt iziet ārā pastāvēt sniegā un vasām kājām kādu laiku, kamēr, kamēr nepaliek augsti. Kaut kur nevajag nekur tālu, protams, prom no mājas iet, lai var iet atpakaļ sasildīties, ja vajag. Tā, var augstā dušā iet arī ļoti labi. Ar baskāju skriešanu Edgars nodarbojas arī vasarā. Viņš arī pēc rudenī piedalījās Valmieras maratonā un visu distanci mēroja basām kājām. Taču ikdienā Edgars ir datoru zinātņu pasniedzējs studentiem Latvijas universitātē un Vidzemes augstskolā. Re, senais salmu puzurs. Sendienās pievārējis zibeni ar treideviņu spēku. Nu, atpūšas. Vecais labais pakaus. Zagļus, kā magnēts rāvis nos no mājas durvīm. Tagad nekā. Bet te mājas gariņš pieskatīs, lai viss savs gan mājoklī, gan mājoklītī. Mīlam leģendas, uzticamies garantijām. Šodien mājoklī aizsargā Ergo īpašuma apdrošināšanas starts, sākot ar 20 eiro gadā. Dāvanā mantas apdrošināšana. Ergo. Veselības centra 4 Baltijas vēnu klīnika ir lielākā un pieredzes bagātākā vēnu diagnostikas un ārstēšanas iestāde Baltijā, kura apvieno 3 mūsdienīgas klīnikas. Baltijas vēnu klīnika, dermatoloģijas un ķirurģijas klīnika un veselības centra 4 Juglas klīnika. Baltijas vēnu klīnika veic izvērstu precīzu diagnostiku ar jaunākajām prēmijum klases ultrasonografijas iekārtām. Mūsu speciālisti vienīgie Latvijā var piedāvāt visus pasaulē atzītos vēnu ārstēšanas veidus. Ar veselām kājām dzīvot viegli. Baltijas vēnu klīnikas komanda palīdzēs to īstenot. Insults ir pēkšņs smadzeņu asinsrites traucējums, kas var izraisīt dzīvībai bīstamu stāvokli un pat invaliditāti. Tāpēc pēc iespējas ātrāk šīs saslimšanas diagnosticēšana un ārstēšana var būtiski ietekmēt cilvēku tālāko dzīves kvalitāti. Taču kā līdz cilvēkiem zināt, kad cilvēku ir skāris insults un kā šādā situācijā rīkoties, to vaicājām Vidzemes slimnīcas neiroloģijas nodaļas virsārstei Ligitai Belāsavai. Visā pasaulē ir adaptēta tā saucamā fast skala, ko latviski tulkojam kā tests ātri. Burtiski pirmie burti ir no simptomiem, kas parādās pie akūta insulta. Tas ir burtiņš A, kad cilvēkam kļūst nesimetriska seja. Viņš nevar pasmaidīt un tātad nevar atsmaidīt mums. Tad ir burts T, kurš nozīmē, ka pacientam, palūdzot pacelt rokas vai arī paceļot rokas, kādā pusē roka ir nevarīgāka. Tad ir burtiņš R, kurš nozīmē, ja mēs ar tuvinieku runājam, viņš mums nerunā pretī, vai nu vārdi ir neskaidri, vai nevar atbildēt nemaz. Un tas trešais burts ir tas svarīgākais I, kad šajā gadījumā, ja pēkšņi rodas šādi simptomi, ir nekavējoties jāzvana neatliekamās palīdzības dienestam, nevajadzētu šajā gadījumā sāk gaidīt, kas notiks tālāk, vai aicināt ģimenes ārstu mājās, bet ir jāzvana 113 un jāizstāst, ka pēkšņi tuviniekam ir notikušas lielas izmaiņas un nosaukt šīs pazīmes. Un tālāk pacientu tad neatiekamās palīdzības dienests, ir jārīkojās un jāatgāda ātri uz slimnīcu, kurā var sniegt kvalificētu palīdzību. Jo ātrāk insulta pacientam tiks sniegta medicīniskā palīdzība, jo mazāku ļaunumu smadzeņu asinsrites traucējumu nodrīst cilvēka veselībai. Mēs varēsim veikt, mēģināt, šķīdināt, kā tautā saka, trombu. Bet to mēs varam darīt tikai pirmajās 3 stundās no notikuma sākuma, jo vēlāk tad praktiski slimības ārstēšanas iespējas vairāk nav. Ir tikai palīdzība tāda, kad ir kopšana, jo insults ir tāda slimība, kur apmēram 1/3 var izārstēt, 1/3 paliek invaliditātes smaga un 1/3 arī pacienti mirst. Mēdiķu pieredze liecina, ka pēdējos gados insults skar aizvien gados jaunākus cilvēkus. Pie tā vainojums pārlieku liels stress, kā arī maskustīgs un neveselīgs dzīvesveids. Ir jāseko savam asinsspiedienam,
ir jāskatās arī, ko mēs ēdam, vai mēs nelietojam pārāk treknu pārtiku, jo tas daļai ietekmē arī lipīdu vielu maiņu un rodas paaugstināts holesterīna līmenis. Un šajā rezultātā veidojas aterotrombotiskas smadziņu asinsvadu izmaiņas. Ir svarīgi arī dažādi citi metabolie traucējumi, kā cukurslimība. Tā, kad regulāri būtu īpaši pēc 50 gadiem jāzina savus asinsspiediens, jāzina savus holesterīna līmenis, jāzina savus cukura līmenis. Un tad arī šis maskustīgais dzīvesveids, pārlieku alkoholu lietošana un smēķēšana. Ikviena no mums kaut reiz ir mocījušas iesnas, jo Latvijas klimatiskajos apstākļos no šīs saslimšanas ir visai grūti izvairīties. Lai gan lielākoties ar iesnām mēs galā tiekam paši, tomēr arī šī saslimšana var izraisīt tālāku iekaisumu veidošanos. Tāpēc jautājām ausu kakla deguna ārstam Ivo Tāraudam, kad tomēr arī ar iesnām būtu nepieciešams vērsties pie ārsta. Klasika, jūs noteikti visi zināt, ir... Šis septiņas dienas aptuveni līdz desmit, nu, septiņas nedēļas. Ja. Ja mums ir tāda klasiskā iesnu stadijas, tad pirmā ir sausā stadija, kas iet ļoti mazu laiku. Tad ir tūska, kad mums ir galīgi cietas deguns, un tad sāk tecēt šidrie, un tad sāk biezi tās iesnas palikt. Ja. Nu, biezā stadija saucās trutainā stadija, tā ir normāla iesnu stadija. Ar ko arī pēc kāda laika tam iesnām vajadzētu beigties. Tas nozīmē, ja ir tāda klasiskas iesnas un arī ir biezāk puņķis, nenozīmē, ka kaut kas tas ir specifisks, kaut kas cits. Ja. Nu, tad tā nedēļa, 10 dienas būtu tas, tomēr, ja mums turpinās šī biezā stadija un nepāriet, un ir kaut kāds vājums, bišķi nespēks, kaut kas tam līdzīgi, ja, tad, nu, tomēr, ka tas ārsts būtu jāapmeklē. Savukārt, deguna blakus dobuma iekaisums var sākties jau pirmajā dienā, un tādā gadījumā pie ārsta vajadzētu doties pēc iespējas ātrāk. Kā izrādās, farmācijas nozara aizvien nav radījusi medikamentus, kas spētu neutralizēt iesnu ierosinājumus un šo slimību ārstēt. Visi deguna pilieni, viņi ir tā kā tādi, nu, zamākās pakāpes, karavīrs, ja, kuram ir dots divi uzdevumi un lieki nedomāt par pārējo kara lauku, ja, tad viņš sašaurina asinsvads, līdz ar to uzlabojās drenāža tūska, noņemās un uzlabojās elpošana. Neviens piliens neko citu nedara. Ja. Ja, tad, nu, ja mums ir grūti, tad mēs viņus lietojam, mēs varam iztikt, varam mēģināt arī bez tiem pilieniem, bet, nu, sevišķi uz nakti nevar aizmigt un tā, tad, kāpēc nē, nu, iepiliniet. Ja. Nu, tad maksimums tur ir 10-2 nedēļas, ja, ko jūs drīkstat viņu lietot, jo citādi viņš sāk nomākt cilvēku virsnieris, ja, un izjauc dabīgo asinsvadu regulācijas mehānismu. Ja. Bet tā kā vēlreiz atkārtoju, tad nu, viņš neārstē, neviens piliens neko neārstē. Tāpat laikā ir cilvēki, kuriem iesnas ir hroniska saslimšana, un lai tās ierobežotu, bez ārsta konsultācijas neiztikt. Tur ir daudz dažādu iemeslu, gan anatomiski degunā, gan fizioloģiski, tā regulācijas mehānismu traucējumi. Jā, tās hroniskas iesnas, bet arī tās nedrīkst ārstēt ar šiem parastiem pilieniem. Ja. Tās ir atkal specifiski medikamenti viņām domāt. Ja. Ir hroniskas iesnes. Ja. Nu, visbiežāk, protams, tās alerģiskas iesnes. Ja. Gaisā jau jūtamas pirmās pavasara vēsmas, un daudzas dāmas ar nepacietību gaida, kad ziemas garderobi beidzot varēs nomainīt pret pavasarim piemērotākiem apģērbiem. Taču ko darīt tad, ja uzvilkt skaistu kleitu vai svārkus, traucē uz kājām izteikti redzamās vēnas? Kādas ir mūsdienīgākās un veselībai draudzīgākās kāju vēnu ārstēšanas metodes? To vaicājām Baltijas vēnu klīnikas ķirurģijas nodaļas vadītājam, ārstam flebologam Pēterim Gerkem. Tas viss ir atkarīgs no tā, cik un kā tam, katram pacientam šī vēnu mazspēja ir izteikta. Jo nevienmēr vēnu izpausmes ir uzreiz ķirurģiskā veidā jālikvidē. Ir ļoti daudz un dažādi citi blakus veidi, kā varētu uzlabot kosmētisko situāciju. Lai noteikt piemērot to kā ārstēšanas taktiku, pacientam vajadzētu atnākt uz konsultāciju pie flebologa, kuras laikā ārsts veiks duplekso vēnu skenēšanas izmeklējumu un pēc šī izmeklējuma rezultātiem arī piemeklēs pacientam visoptimālāko ārstēšanas taktiku.
Mediķu pieredze liecina, ka visbiežāk par dažādām kāju vēnu izmaiņām sūdzas sēdoši darba darītāji vai cilvēki, kam ir paaugstinātas lodze uz kājām. Vakaros parādās nogurums kājās, viņas liekas smagas, nemierīgas, gribās viņas piepacelt uz augšu, gribās iet vēsā dušā. Parādās sīkie asinsvadiņi, jā, tā saucamās kapilāru vēniņas, ko sākumā liekas, ka tā ir tikai tīrā kosmētika, varbūt nieze. Jā, nu tie ir signāli, kad nu, kaut kas ar kāju vēnām nav kārtībā. Vizītes laikā ārsts fleblogs pacientus izjautās par sūdzībām, vizuāli aplūkos izmaiņas uz kājām, kā arī pēc dupleksās skenēšanas datiem izvērtēs, kur ārstēšanas metoda pacientam ir piemērotākā. Baltijas vēnu klīnika šobrīd piedāvā pasaulē progresīvākās vēnu ārstēšanas metodes. Lāzerķirurģija, endovenoza radiofrekvences ķirurģija, tvaika mikroimpulsu ķirurģija un jaunākā no metodēm biolīmes ķirurģija. Kādu veidu pielietot konkrēta pacienta gadījumā ārstēšanai? Protams, izvēlās ārsts, balstoties uz iepriekš saņemtajiem izmeklējumiem un pacienta sūdzībām un arī vēlmēm. Organismu draudzīgākās ķirurģijas metodes ir tvaika mikroimpulsa ķirurģijas metode un biolīmes ķirurģijas metode. Kāpēc draudzīgs organismu? Tāpēc, ka tvaika mikroimpulsa metode metodē tiek pielietots parasts destilēts ūdens, kas organismam ir absolūti normāla vide, un ar šī destilētā ūdens palīdzību, kas ir uzkarsēts līdz 120 grādiem un tiek izmizināts pa vēnas iekšējo virsmu, mēs panākam pilnīgu vēnas slēgumu un pārtraucam šo te patoloģisko ieplūdu kājā. Ja mēs runājam par biolīmes metodi, tad viņas nekaitīgums organismā izpaužas ar to, ka viņa ir absolūti organismam labvēlīga, netiek atgrūsta, nav indīgu piejaukumu, kas varētu kaitēt apkārtiem audiem. Un otrām kārtām viņa sastingst 30 sekundžu laikā, neradot nekādu uzsūkšanās efektu. Un faktiski cilvēks pēc šīs metodes ir vesels pēc 3 minūtēm. Gribēju piebilst pie biolīmes metodes, ka nav nepieciešama anestēzija izpildot šo te operāciju, jo faktiski tā ir nevis operācija, bet manipulācija, kuras laikā mēs implantējam šo te līmi iekšpus asinsvada. Nav nepieciešama kompresijas terapija pēc šīs metodes pielietojuma. Un ļoti svarīgi kosmetisks efekts nav hiperpigmentācija ādā. Kā ik katru gadu pavasarī Baltijas vēnu klīnika rīko akciju, kuras laikā kāju vēnu izmeklējumus un ārstēšanu iespējams veikt par ļoti izdevīgu cenu. Šogad akcija ilgs no 1. Marta līdz pat 30. aprīlim. Mēs sniegsim ievērojumu pakalpojumu atlaides pacientiem, tātad 40% atlaide uz konsultāciju un duplekso izmeklējumu. Ja? Tātad 45 eiro vietā būs 27 eiro izmaksa. Ievērojams atlaides operācijām pēc operācijas periodam, kā arī papildus pacients saņems dāvanu kartes ar dažādu citu ārstniecisko manipulāciju atlaidēm līdz 50% un, protams, kāds pacients saņems dāvaniņu. Baltijas vēnu klīnikas speciālisti pacientus gaidīs Rīgā, Krišāņu Barona ielā 115. Pēdējos gados Latvijas iedzīvotāju vidū ir augusi interese par iespēju apdrošināt savu dzīvību. Latvijas apdrošinātāju asociācijā vērtē, ka tas ir saistīts ne tikai ar finansiālās situācijas uzlabošanos, bet arī iedzīvotāju pieaugošo vēlmi parūpēties par savu nākotni un ģimeni. Kā liecina apdrošinātāju asociācijas dati, tad 14. Gadā tas ir pērngadā šī popularitāte ir augusi pat līdz 22% kopumā visām apdrošināšanas kompānijām. Un to arī mēs ikdienā ar to saskaramies, jo tām pērn īpašu pieaugumu, tātad pieprasījumu pēc šī apdrošināšanas veida. Apdrošinot dzīvību, cilvēks nodrošina finansiālo aizsardzību savai ģimenei. Gadījumā, ja dažādu apstākļu dēļ cilvēks iet bojā, tā ir iespēja atbalstīt savus līdzcilvēkus arī pēc nāves. Dzīvības apdrošināšana ir produkts, kura pamatā ir viens liels segums, ar ko cilvēks apdrošina savu dzīvību, tātad pret risku, ja cilvēks aiziet bojā vai nu nelēms gadījumā,
vai no kādas saslimšanas. Līdz ar to viņš nodrošina savus palicējus ar to, ka viņa dzīvība ir apdrošināta uz vienu lielu summu, un šī te summa tiek šajā gadījumā izmaksāta. Nodrošinoties pret neparedzētiem apstākļiem, ja ir, piemēram, lieli kredīti ņemti, tad apgādnieks var apdrošināt savu dzīvību un līdz ar to nodrošināt savu ģimeni pret neparedzētiem gadījumiem, ja šis apgādnieks aiziet viņa saulē. Apdrošināšanas kompānija Ergo aicina izvēlēties dzīvības apdrošināšanu ar līdzekļu uzkrājumu. Tā ir iespēja neparedzētā situācijā parūpēties par savu ģimeni, kā arī uzkrāt līdzekļus kādam konkrētam mērķim. Parasti cilvēki izvēlās sākot no 5 gadu apdrošināšanas perioda. Līdz ar to šim maziem periodam vairāk ir raksturīgi tādi kā lieliem pirkumiem krāšana. Tad mazliet lielākam termiņam ir raksturīgi bērnu studijām krāj. Mūsdienu situācijā ļoti būtiski ir jau laikus veidot uzkrājumus pensijai. Tādā veidā parūpējoties par savu finansiālo neatkarību un stabilitāti vecumdienās. Kompānija Ergo saviem klientiem piedāvā privātās pensijas apdrošināšanas, kā arī mūža pensijas apdrošināšanas produktus. Cilvēkiem, kuri ir jau pensionējušies un viņiem ir iespēja izvēlēties otro pensiju līmeni, tā kā iesniegt apkalpošanai Ergo kompānijai, līdz ar to iegūstot mantošanas tiesības. Un sadalīt arī savu otrā pensiju līmeņa uzkrājumu sev vēlamā daudzumā. Savukārt ģimenes cilvēkiem būtu vērts padomāt par uzkrājumu veidošanu bērnu audzināšanai, kā arī bērnu studijām. Tas mums ir tiešām īpašs produkts arī ļoti pieprasīts, jo šis produkts ir tieši vērsts uz bērna nākotni. Un arī apgādnieka zaudējuma gadījumā tiek sekta ne tikai studiju maksa, bet arī bērnam maksāts audzināšanas pabalsts. Izvēloties savu dzīvību apdrošināt kompānijā Ergo, klientiem ir iespēja iegūt papildus apdrošināšanas aizsardzību, iekļaujot polisē arī papildu apdrošināšanu. Šiem dzīvības apdrošināšanas līgumiem slēdzam klāt pa ceļam vēl papildu apdrošināšanas veidus, kā piemēram nelēmsgadījuma apdrošināšana, invaliditātes apdrošināšana, smagu saslimšanu apdrošināšana un darba nespējas apdrošināšana. Tātad šīm dzīves situācijām mēs vēl piedāvājam papildus slēgt klāt šādus risinājumus. Mūsdienās dzīvības apdrošināšana un uzkrājuma veidošana nav milzīgs sloks ģimenes budžetā, bet gan ieguldījums nākotnē. Atgādinu to, ka pietiek pilnīgi ar niecīgām iemaksām, kuras veicam katru mēnesi. Ja cilvēkam nav iespēja lielāku ieguldījumu veikt, piemēram, vienreiz gadā, vienreiz pusgadā vai vienreiz ceturksnī, tad, piemēram, sākot no 15 eiro iemaksas katru mēnesi, šis uzkrājums tik un tā pamazām veidojās. Jāpiemin, ka izvēloties dzīvības apdrošināšanu ar uzkrājumu, ir iespējams saņemt valsts iedzīvotāju ienākumu nodokļu atmaksu 23% apmērā no veiktajām iemaksām par dzīvības apdrošināšanu ar līdzekļu uzkrāšanu. Raidījumu atbalsta Veselības centrs 4, Vidzemes slimnīca, apdrošināšanas sabiedrība.